Jasmuižas svētā krusta Romas katoļu mūra baznīca Aizkalnē uzbūvēta pirms vairāk nekā 200 gadiem un ir viena no senākajām reģionā, bet draudzes vēsture ar pirmo koka baznīcu sākās jau 1710. Gadā. Iepriekš ir bijuši vairokas, gan mazoka kūka baznīceņa ir bijusi, es jau tagad nevaru atcerēties uz godus tik, bet vairokas reizes ir celta un šitie pēdējo 1812. Gads. Visu laiku ir cilvēki domājuši un darījuši baznīcas labā daudz. Bet, nu, ir laiks un nosalītoja, kaut kas jāatjaunoja ir tā, ka visu laiku jāpievērš uzmanība. Tā kā valsts finansējumu baznīcas saglabāšanai piesaistīt ir grūti, draudze regulāri piedalās dažādos projektu konkursos un to gaitā baznīcā mainīti logi, krāsoti soli un atjaunotas eņģeļu statujas, bet nu pat arī labiekārtot apkārtējā teritorija un veikt sen nepieciešamais akmens mūra žoga remonts. Senais akmens mūra žogs bija 200 gadu nokalpojis, un bija tādā sliktā avārijas stāvoklī. Bija pat fragmenti akmens mūra žogā, kur vairāku metru garumā bija jāveic demontāža un jāatjauno no jauna. Tāpat baznīcas teritorijā izveidoti jauni celiņi, bet iepretim ieejai bruģēts laukums, remontēti vārti un kāpnes. Kritiskā stāvoklī bija arī baznīcas fasāde. Pašas fasādes tāp arī izdrupušo karnīzes arī, izdrupušo vietu atjaunošana, krāsošana, arī lietus ūdeņu notek, caurules attīrīšana un daļēja atjaunošana. Tāpār tās arī paredzēts bija pandusa izbūvēšana, pieejamības nodrošināšana invalīdiem, nesagādās vairs neērtības dievlūdzējiem ienākti dievnamā, kā arī līgavām nebūs bažas sasmērēt baltās kleitas. Visiem gribīs dzīvot skaistā, labā sakvortotā vidī. Paļģis tādiem cilvēkiem kā Pīteram, ka es uzajiemos un visu, kā es izdarīju. Un tie darbiņi spriež, ka mēs par to ļoti priecājamies. Liels paļģis jau. Šobrīd teritorijas sakārtošanas darbi tuvojas noslēgumam, vēl atlicis pilnīgi visam žogam uzstādīt atjaunotu dakstiņu materiālu. Kopējās šī projekta izmaksas ir teju 20 000 eiro, no kā gandrīz 18 000 finansē Eiropas lauksaimniecības fonds lauku attīstībai. Iecerēts, ka sakrālo objektu saglabāšana un to apkārtējās vides sakopšana veicinās reģionā arī garīgā turisma attīstību.